Re, viss ēters ir te! Deputātu vairākums šodien norādīja vairāk nekā 23 tūkstošu Latvijas pilsoņu kolektīvo iesniegumu par visu ģimeņu tiesisko aizsardzību, kurā bija ierosināts tiesiski atzīt ārpus laulības savienībā dzīvojošas pārus un nodrošināt viņu sociālo aizsardzību. Šī atzīšana un aizsardzība attiektos arī uz viendzimuma pāriem. Atgādināšu, ka Saeimas juridiskā komisija šonedēļ nolēma neturpināt darbu pie civilās savienības likuma, un šodien izskatāmā iniciatīva bija vēl viens mēģinājums likumdevēju aicināt pildīt Satversmes tiesas spriedumu, kas liek valstī aizsargāt visas ģimenes, arī viendzimumu. Homoseksuāli cilvēki ir mazākums sabiedrībā, bet viņu tiesības uz valsts aizsargātu ģimeni tiek diskriminētas, bažās par tradicionālo ģimeņu apdraudējumu. Tomēr citu Eiropas valstu pieredze liecina, ka viendzimuma pāra reģistrācija nekādīgi neapdraud tās ģimenes, ko mēs devējam par tradicionālām. Parlamenta plenārsēdē izvērtās plašas debates par iniciatīvu, kā arī par to, kas ir ģimene. Vai jūs man zinātniski varat kaut Nenāšavas kundze paskaidrot, vai tiešām, ja ir vienas radības dzīvnieciņa, viņa var radīt pēcnācējus, kas ir mūsu valsts pastāvēšanas pamatā? Ja jūs to pierādīsiet, ka tā ir, es atbalstīšu šo lēmu. Par iniciatīvas noraidīšanu balsoja 50, pret bija 32, bet atturējās viens deputāts.